7. jūlijs, 2008. Te ir mērce. Šitāds tomātu pasta bez ražots, bez konservātiem, nezinu, ticēsim uz vārdu. Te ir sīpoli, viss vēl kaut kas. Un atvārt mērce. Ej, pišu pāri. Pirdīgs kaut kādā. Izslēdz ārā, bet viņi vēl cepās. Lai viņi cepās, jo es izslēdz ārā, bet vienā. Un te ir griķi. Tā tas izstās. Vispār jau skaisti.